Šaujamierocim līdzīgs priekšmets, liels daudzums patronu, skinhediem raksturīgs apģērbs un arī Krievijas impērijas lavinošs karoks ar uzrakstu Mēs esam Krievi, ar mums ir Dievs. Lietas, kas līdz ar citām šajā krimināla procesā veicot kratīšanas, ir atrastas aizturēto skinhedu dzīvesvietās. Grupa veica uzbrukumus ēdienu piegādes kurjeriem gan fiziski, gan pazemojot. Šie visi uzbrukumi tika filmēti ar mobilo telefonu. Un attiecīgi uzņemtie video tika nopublicēti interneta vidē. Ja? Tātad uzbrukumi tika veikti jo pēc viņu subkultūras ideoloģijas uzskatiem. Latvijā jādzīvo ir tikai baltās vai respektīvi gaišās ādas krāsas personām. Starp pagājušajā nedēļā aizturētajiem ir 6 nepilngadīgie un 1 pilngadīgs. Lielākā daļa no tiem tagad ir apcietinājumā līdz ar jau pavasarī aizturētajiem. Šī gada 20. aprīlī tika aizturēts šī grupējuma līderis attiecīgi un krimināla procesa, kas tika pret viņu uzsākts, šobrīd ir nodots prokuratūrai krimināla vajāšanai un šī persona joprojām atrodas apcietinājumā. Vai dažādas skinhedu grupas savstarpēji sadarbojušās, arī tas tiek skaidrots. Zīmes ar Hitlera slavinošiem uzrakstiem var redzēt Vēfu un Čiekurkalna apkārtnē. Uzbrukumi iepriekš jau notikuši gan pašā centrā, Vērmanas dārzā, gan Vecrīgā, Lielveikulos un pie centrālās stacijas, arī Purvciemā. Savus upurus gaida pie restorāniem, kur kurjeri sūtījumus saņem, vai pie daudz dzīvokļu mājām, kur dzīvo klienti, kam ēdieni tiek piegādāti. Tā noticis ar kādu kurjeru, kurš nevēlējās publiskot savu identitāti, bet piekrita pastāstīt pieredzēto. Iebraucot pie kāpņu topas, vienkārši sadzirdēju trokšņi aiz muguras, vienkārši sadzirdēju, ka kaut kāds bariņš skrien klāt. Un pēkšņi pagriezoties, ieraudzīju, tur, nezinu, kaut kādi 10 cilvēki bija jaunieši skrienot klāt pie manis. Un ieraudzot, ka es esmu baltās ādas krāsas, viņi vienkārši saka, nē, Čaļi, tas ir savējais, ejam prom. Vienkārši visi aizgriezās un aizskrēja prom. Runāja latviski vai krieviski? Tie bija krievvalodīgi, jā. Tumsā gan konkrētas sejas nevarēja saskatīt, bet jauniešus skinhedu apģērbā Purvciemā redzot bieži. Rajonā daudzas reizes esmu redzējis. Un pēc tā notikuma es visiem tiem kurjeriem, kurus es redzēju, es pateicu viņiem, ka lai viņi uzmanās, jo tev var dabūt pa galvu. Par to, cik daudz skinhedu naida ideoloģijas piekritēja Latvijā, ir policija komentēt atturs. Cik plaši izplatīts es šobrīd jums neminēšu, ja? Bet ko es gribu uzsvērt šajā gadījumā, kad mums ir nepilngadīgie, ja? Tad vienlaicīgi es gribu informēt to, ka vecākiem vajadzētu pievērst uzmanību savu bērnu paradumiem un saulēcīgi reaģēt uz tiem un attiecīgi arī novērst. Otrām kārtām tas, ka jebkurā gadījumā var vērsties policijā. Upuri gan visbiežāk uz policiju nedodas, tā konstatēts jau agrāk aptaujājot ēdienu piegādes kurjerus. Viņi neiet uz policiju un nesūdzās, tāpēc, ka viņi visi arī ir ļoti pateicīgi, ka viņi šeit ir. Viņi negrib nevienu aizvainot, viņi negrib nekādas nepatikšanas, viņi ir ļoti likumpaklausīgi. Un ļoti pieticīgi. Vismaz tie, ar kuriem mēs runājām, piemēram, ar indiešiem, šrilankiešiem. Šrilankieši, kuri iebrauc paši no ekonomiski sabrukušas valsts un ir ļoti priecīgi šeit būt, viņi negrib, viņi labāk pacietīsies un viņi nesūdzēsies, diemžēl. Pētniecēji kurjeri stāstījuši gan par spļāvieniem, ko saņem, gan par nicinošu attieksmi, ko izjūt, kad neviens negrib sēdēt blakus sabiedriskajā transportā. Savukārt pati pētniece vēlāk saņēmusi naidpilnus komentārus no līdzpilsoņiem par to, ka aktualizējusi tēmu par iebraucēju likteni un rasismu problēmām mūsu valstī. Ludita Krenberga, Aigars Kovaļevskis, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.